Iestājoties rudenim, kad vakari kļūst arvien tumšāk un daudz viet brauktuves ir nepietiekami apgaismotas, gājējiem īpaši jāpiedomā par savu redzamību. Tas ir būtisks solis ne tikai drošības uzlabošanai, bet arī negadījumu risku samazināšanai, veicinot savstarpēju uzmanību un cieņu uz ceļa. Taču, kā novērots, šobrīd atstarotājs izmanto vienrētājs. Ziniet, īstenībā tiešām par to šobrīd domājām ar vīru aktuāli, ka vajag aprīkot gan paši sevi, gan bērnus ar atstarotājiem, bet laikam tas pulksteņa griešanas laiks vienkārši ir ieviesis tik ātri korekcijas, ka mēs neesam vēl spējuši noreaģēt. Bet jā, paldies, ka atgādināji, tiešām svarīgi. Normatīvais regulējums paredz to, ka gājējs vai nu pārvietojas pa brauktuvi vai nomalu atstarojošā vestē, vai arī otrs variants ir apģērbā ar jau iestrādātiem un arī labi redzamiem gaismu atstarojošiem materiāliem. Tātad visi mazie atstarotāji gluži nedar, tātad vai nu veste vai arī apģērbs. No apģērba ļoti liederīgs un forši izdomājums ir atstarojošie cimdi, cepures, tās pašas jakas, pa gabalu ļoti labi redzamas. Vadītāji var laicīgi samazināt ātrumu un rēķināties ar to, ka būs gājējs jāapbrauc. Kā minēja Siguldas novada pašvaldības policijas apgabala vecākā inspektora, lai gan mazie atstarotāji nav pietiekami pamanāmi un droši iedzīvotāji joprojām izvēlas tos izmantot. Ir summas. Un uzskatāt, ka tie autovadītāji var jūs pamanīt ar tādu, varbūt tādu mazu atstarotāju? Nē, tas ir stipri maz un ziemā man noteikti uz rokas ir atstarotājs. Gājēji mejot, viņi arī šūpojās. Mēdz tikt aizsakti ar apģērbu, gaisma mēdz viņiem neuzspīdēt virsū no mašīnām tā, kā tam būtu jābūt, līdz ar ko varbūt reizes, kad to atstarotāju nepamana. Līdz ar ko tas nav ieteicams un optimāls variants, ar ko gājējam nodrošināt savu drošību. Noteikti vislabāk būtu domāt par vestēm vai kaut kādiem atstarojošiem elementiem, kuri ir viscaur redzami. Bet es pat kā autovadītāji, jā, pilnīgi noteikti piekrīt tam, ka ir ārkārtīgi grūti šajā laikā redzēt gājējus, kuriem nav atstarotāji. Drošība ir jānodrošina arī velobraucējiem, kuriem tumsā obligāti jāvalkā gaisma atstarojošas vestes. Pārvietojoties tumšajā laikā, velosipēda aizmugurē jābūt piestiprinātai sarkanai gaismai, bet priekšpusē baltai, lai autovadītāji viņus laikus pamanītu. Turklāt velosipēda riteņiem jābūt aprīkotiem ar atstarotājiem, kas nodrošina redzamību no sāniem. Tumsā ir īpaši, tevi nevar redzēt bez vestes. It īpaši, ja tevi ir melnais apģērbs, piemēram, kā man, tad veste ir tomēr vajadzīga un tevi var tad pamanīt daudz ātrāk. Un es izvēlos viņu vilkt, jo es negribu nekādas avārijas un man ir nācies, ka manī ieskrien arī citi velosipēdisti un tas nebija jauki. Un vēl viena alternatīva attiecīgi atstarojošajām vestēm ir šādi te iemaukti, kurus gājējs var izmantot, lai viņš būtu labi redzams. Viņu attiecīgi uzliek uz krūškurvja un pleciem. Un arī pa gabalu labi pamanāma. Toties man gribētos teikt, ka gājējs Siguldas novadā ir diezgan atbildīgi un kopumā lieto atstarojošās vestes un arī tos apģērbus un ir tiešām labi redzami. Situācija noteikti pēdējo gadu laikā ir uzlabojusies. Gan pašvaldības policija, gan arī valsts policija regulāri veic gājēju uzraudzību diennakts tumšajā laikā. Konstatējot pārkāpumu, šādos gadījumos policija veic nepieciešamās darbības, tostarp izsniedz gaismu atstarojošās vestes gājējiem. Jāpiebilst, ka gājējiem pienāks arī sots, jo ceļu satiksmes likums skaidri nosaka sekas par pienākumu nepildīšanu.